Jau piekto gadu Rīgas konference ir Latvijas ieguldījums ārpolitikas un drošības politikas starptautiskās dienas kārtības veidošanā. Apvienojot profesionālu organizācijas līmeni un satura kvalitāti, savā pastāvēšanas laikā Rīgas konference ir kļuvusi par Ziemeļeiropā lielāko diskusiju fórumu, kas ik gadu pulcē pasaules līmeņa domātājus, This conversation, the hope is, will be somewhat different. Akadēmiķus, žurnālistus un augstranga politiķus. With a new reset, what would we do different? Sekmējot plašu domu un viedokļu apmaiņu par šobrīd ārpolitikā un drošības politikā svarīgāko. Šogad Rīgas konference būs vērojama tiešraidē, piesaistot debatē vēl plašāku auditoriju. Rīga būs uzmanības centrā. Rīgas konference norisināsies no 10. Līdz 11. Septembrim Mazajā ģildē. Šogad diskusijas tiks translētas tiešraidē Rīgas konferences mājas lapā, aizsardzības ministrijas un ārlietu ministrijas mājas lapās. Ikvienam būs iespēja ne tikai sekot līdz diskusijām, bet arī uzdot jautājumus, kurus diskusijas vadītājs pēc saviem ieskatiem uzdos debats dalībniekiem. Šīs konferences tēmloks būs plašs, varbūt īpaši jāizceļ. Kā ekonomiskā krīze ietekmē rietumu pasaules drošību? Baltijas reģions pēc krīzes. Ģeopolitika meklējot enerģijas resursus. Protams, būs runa arī par Afganistānu, kur pašlaik ir lielākā NATO prioritāte un kuras sekmīga attīstība nav iespējama bez civilo misiju iesaistīšanās.